Dāmas un kungi, mēs esam atpakaļ 4. sezonā Vavirsēvā. Ir bijusi diezgan aizņemta priekšsezona, un šis ir priekšsezonas pirmais video, kur, kā jau tradicionāli, iziesim cauri tam, ko es darīju vai nedarīju transferu tirgu. Pieredzi, jā, pāris spēles ir aizvadītas, bet pēc tam šajā epizodē būs arī dzīvā spēle. Kā tu redzi arī pret RFS. Ir bijis tā, kā es rakstīju vienā no komentāriem pagājušās sezonas pēdējā video, ka mūsu komandas lielākā problēma ir kaužām vienkārši atrisināma, bet ilglaicīga. Proti, komandas reputācija neļauj īsti piesaistīt tos spēlētājus, kādus mēs reāli varētu, bet nu, ar to ir jārēķinās un tas ir jāņem vērā un attiecīgi tā komandas būvēšana palielam ir tāda, ka pirmkārt no pirmās komandas līmeņa potenciāliem spēlētājiem mēs faktiski ņemam jebko, kas kustās un var pavilgt kājas, kā saka, jo tā izvēle nav tā lielākā. Un pie transferiem arī uzreiz pieslēgsimies. Tātad, pirmkārt, beidzot, jau cik ilgi bija jāgaida, pievienojās pāris jauniem. Pirmkārt, Daniels Larkins no Cu Akademija, par katru sīkāk pēc tam ieies. Sergiju Višteanu, jeb Vistiņa, komandā viņu sauc par vienkārši ķēkavas broilerīti. Vistiņas. Oh my god. Tad Monders Madebi atnāca pie transferā arī būs sīkāk. Tad Regis Rīga Samuels Baha un Vladimirs Kovačevičs no Vojvodinas. Kopā mēs iztērējām transferā 700 tūkstoši, pārsvarā maksāju tikai par vienu transferu par Serhiju Višteanu. Es jau labprāt rādītu īstenā visu to savu garo stundām ilgo meklēšanos transferu tirgu un skautošanu un tā tālāk, bet es domāju, ka esmu laikam vienīgais, kurš varētu izturēt to visu skatīties, čakarēties un palielam jau nekas tur tai priekšsezonā baigi tāds nenotiek. Nu, tu kādu atrodi, tu mēģini viņu nosainot, tev neizdodas, tu meklē nākamo un tā tālāk un tā uz priekšu un tādā nu, garlaicīgā rītenī palielam tas viss arī tā rīt. Nulu, bet tad pieci džeki. Potenciāli visi pieci ir pirmās komandas vai sākuma sastāvi džeki. Sāksim ar Danielu Larkinu. Lūk, Larkins ir uzbrucējs. Uzbrucējs gan drīz normāls pressing forwards, viņam pietrūkst tikai mentālie stati, bet viņš ir 18 gadus jauns un, kā saka, viņam viss vēl ir priekšā. Viņam ir 17 finishing, kas ir diezgan iespaidīgi. Man tā liekas, pat Quadio nebija tik daudz. Quadio ir 8. Like what? Bet īstenībā es uzreiz parādīšu, salīdzināsim ar Quadio, šādi izskatās grafiks, kur mēs redzam, ka Larkins it īpaši visionā attackingā ir krietni pārāks par Quadio un ir 9 gadus jaunāks. Tā ka teoretiski nākotnē var būt ievērojami labāks arī par Quadio. Ir nospēlējis tikai vienu spēli uz maiņu, jau divus golus iesit, 8,8 vidējais ratings, Quadio 7,25. Ir potenciāls. Bet pēc atribūtiem, ja mēs paskatāmies, tad pressing forward attack. Nu, lūk. Tehniskajā izkabina vienos vārtos Quadio. Ir tikai anticipations tagad paredzēšanas spējas, tā es drīzāk teiktu, anticipations ir labāks par Quadio bravery un aggression, ko visu var uzķīlēt pareizajās šajās treniņu grupās. Viņam ir daudz labāks composure, jeb spēja savākties pirms tā izšķirīgā momenta. Concentrations ir principā vienā līmenī. Decision makings ir labāks. Off the ball, jeb kustība bez bumbas, īpaši svarīgi šajā pārējais periodā starp to, ka tev bija bumba komandai un jūs viņu pazaudējāt un kad atkal ir pareizi jānopozicionējās. Teamworks ir maķinīt lielāks. Nu, work rates ir sūdīgs, bet pie tā arī var piestrādāt. Tālāk no Fizuhas palielam
natural fitness ir ļoti svarīgs aspekts, kas ir vajadzīgs, bet nu, vienīgais tāds riktīgi švakais ir strength. Tātad, nu, bet 18 gadīgs čalis, viņš vēl nevar būt tur kočoks, ja iet un visus grūstīt. Tā, ka, nu, arī būs ar laiku. Pasties kvadio, tie stati ir pie 27 gadu vecuma. Deņkam Larkinam ir 18. Tā, ka, nu, viss būs, visam vajadzētu būt labi. Tālāk, Sergio Višteanu, centra aizsargs. Centra aizsargiem bija bēdīgi, bija ļoti, ļoti bēdīgi. To īpaši pierādīja Eiropa. Un Višteanu, principā, ir arī ņemts kā pamatsastāv vai gandrīz pamatsastāv spēlētājs. Tīrie konkurenti pēc pozīcijām pirmkārt ir Alfu Sēnijas Džata. Un te var redzēt, ka Džata izsvēlas tikai gaisā, viženā un maķinī tehniskajā, bet vispār mentāli aizsardzība, fizuha un ātrums Višteanu ir labāks. Višteanu ir jaunāks. Un tagad, ja paskatās atribūtus un abiem salīdzina ball playing defender defend, tad nu, kas ir tās svarīgās atslēgas pozīcijas visās Višteanu jeb broilerīts ir labāks. Tackling, marking, passing, na passing gandrīz labāks. Tehnika ir labāka. Mentāli ir arī ievērojami labāks par Džatu. Un tas man bija īpaši svarīgs, īpaši tādas lietas kā positionings, kā decisions un concentrations, kas bija pārāks par Džatu. Lai neatkārtotos Kopenhagenā piedzīvotā sarkanā kartīta pirmajā puslaikā. Nu, fizuhā balance ārkārtīgi svarīgs moments, divreiz labāks par Džatu. Pārējo, kā saka, piedzīs. Balance un ātrums ir diezgan līmenī, un īpaši, ja mēs iesim uz Eiropu, nu, vajadzēs spēt ātri skriet atpakaļ, un tad, nu, Višteanu ir ievērojami labāks. Otrs uzreiz tad viņa potenciālais partneris aizsardzībā ir Vladimirs Kovačevičs. Kā teicu, atnāca no Serbu Vojvodinas īstenībā. Es teiktu, ka viņš atnāca bišķiņ pāris līgas zemāk, bet, nu, oj, lai jau ļoti arī priecīgs izdevās noķert star player in his prime years. 31 gads, bet ir vajadzīgs blakus šim te jaunajam broilerītim Višteanu, kāds pieredzējis čalis, kas varētu pamācīt. Tas arī ir tas pa lielam, ko es no viņa sagaidu. Viņš ir experience center back, viņš ir balanced, media friendly, nu, pa lielam tāds, kā saka, normāls čalis, tieši kā vajadzīgs, lai Višteanu augtu. Tālāk ir Montgers Madebi, ļoti liels potenciāls, ņemts tikai vienīgi kā nākotnes wingbacks. Te gan rāda, ka defensive, bet viņš nespēlēs kā defensive, viņš spēlēs potenciāli kā uzbrūkošs. Baigais risks. Es pilnīgi apzinos, ka šito es ņēmu uz nenormālu risku. Bet nu, viņam vislielākais potenciāls bija no visiem skautotēm, viņš bija jauns. Un nu, redzēs, aizies, neaizies, nemaksāja neko, tāpēc baigā riska arī nav. Varbūt paliks vienkārši pēc tam virslīgā un izdosies kādam notirgot un attiecīgi dabūt kaut kādu vēl piķīt. Algā maksās 3 nedēļā, tā kā vispār bez riska variants, kurš varbūt aizies, varbūt neaizies. Tagad, kad viņš jau ir komandā, es izdrīzāk teiktu, ka nebūs, neaizies, jo pirmkārt determination 4, lai kas tas tāds ir. Viņam nav vispār nekāda vēlme attīstīties. Work rates ir ok, teamworks arī, bet nu, determination, flair, leadership, nu, tādi nekādi. Tā, un reku personības tips neambicios. Nu, tā ka jā, ar šādiem arī dažreiz ir jāriskē, dažreiz var izšaut, dažreiz var neizšaut. Nu, šīnī gadījumā visdrīzākais čalis neizšaut. Un Regis Samuels Bach arī pieredzīt 32 gadi, ņemts tikai vienīgi kā box-to-box midfielders. Ne vairāk, ne mazāk. Varbūt kādreiz vēl kā Mezala,
bet mēs zāles vietā, nu, mums ir, kas spēlē. Nu, lūk, un tad taktika. Taktika ir diezgan vienkārši šis. Teiksim, tā ir mans, nu, gandrīz kaujas sastāvs. Kādi mēs izkārtojamies, šādi mēs izskatīsimies, un pagaidām Kovačevičs ir nolikts kā deep line playmakers, nevis kā centra aizsargs, bet, nu, katrā ziņā šīnī pozīcijā vēl arī varbūt būs kaut kādas rokādas un kaut ko es izdomāšu un saštukošu, jo, nu, idejiski tas pats Džata var iet tajā pozīcijā, bet, nu, arī, nu, iespējams nebūs. Jā. Nu, varbūt Baha vēl var iet, bet, nu, Kovačevičs ir pārliecinoši labs tajā pozīcijā. Aizsardzībā arī varbūt, nu, būs jāskatās. Tur būs riktīgi jāštupa, jādomā. Tā man ir šobrīd tāda vienīgā jēlā pozīcija, jo pēc pagājušā sezonas kam bija tā pozīcija? Adamovičs. Adamovičs aizgāja penzijā. Penzionārs. Nu tā ka, jā, tur ir tāda situācija. Idejiski varētu jau likt Jurku Semjonovu, lai kā saka, čalis aug, attīstās un strādā tajā virzienā, bet nu viņam stati bišķiņi ir gruntīgi. Bet nu redzēs, varbūt arī, ka ieliks, varbūt, ka Džeks izkapāsies un viss būs kārtībā. Ko īstenībā, nē, tomēr tagad pirms spēles ar RFS-u, es vienas tādām muļķībām nenodarbūšos. Kas attiecās uz Data Hubu, tad mēs vispār visā visumā esam krietni šobrīd pēc pirmajām divām spēlēm labāk par vidējo virslīgā. Pirmās spēles un pārbaudes spēles ir aizvadītas. Kā saka, nu, vai kāds jūtas pārsteigts. Ir atgriezusies Ventspils. Šajā sezonā virslīgā ir atgriezušies mūsu mīļie kaimiņi no 30 km attālākā pagasta Ķekava. Arī dzīvē Alda spēlēs virslīgā. Vai es braukšu skatīties? Hello, no! Viņi arī ir bekot. Baldone for life. Vai arī tieši tāpat kā Jurijs Žigājos RFS cilvēks. Labi, nē, nav RFS cilvēks, bet Latvijas virslīgas, futbola virslīgas cilvēks, bet jebkurā gadījumā, jā. Auda? Nē. Es varētu to čista gandrīz par jebko citu just līdzi un fanot, bet, nu, Auda? Nē, nabūjis. Nu, lūk, tā ka tā. Pārliecinošas spēles, rekur arī pret Ventspili 5-0 uzvarā, kā jūs ir Daniels Larkins. Izgāja un uz maiņu un nokārtoja visu, kas jānokārto. Tā kā visādi citādi, nu redzēs, kā būs ar traumām komandā. Rekur mums Iļičs ir ilgā prombūtnē. Zelenkovs ir, nu, ķipa tāds gandrīz gatavs, bet nelīdz galam gatavs atgriezties. Nu, go figure. Bet jā, lēnām tad ir jādodas uz spēli pret RFS-u un tur prognozē, ka būs laba apmeklētība, tās priecē. Kas vēl vairāk priecē tas, ka katru gadu vabarēm apmeklētības cipari kāpj. Un 300 vāveru faņi dosies uz Rīgas 49. Vidusskolas stadionu. Kas ir dzīvē tepat pie mājām. Bet jā, ko man iesaka Baha, Kovačevičs, Štiano, Zakārija, ak, Dievs, man reāli šķiet, ka Edijs Meļničenko, kurš ir Head of Youth Development, tad reāli nezinu komandu. Parkinu var būt, bet, nu, ok. Un neuzvarētās Vāveres 36 spēles pēc kārtas. Mēs virslīgā neesam uzvarēti. Iespaidītā gandrīz vesela sezona unbeatables. Aha. Tie, kuri pēdējā spēle RFS pret Liepāju. Jā. Yeah. No, tagad arī īstenībā man arvien vairāk, es nezinu, kāpēc tieši 4. sezonā, man it kā baigi nav izmainījušies darbinieki klubā, arvien vairāk sāk dot pati spēle datus.
pastīties, kā viņi tur pasojās. Un, nu, var redzēt, ka Blin RFS'am ļoti labi reku bumba tiek dota apkārt, un centra aizsargi apgādā centra pusargus, un tā diezgan bieži. Bet rekur ne Rakels, ne Ķigurs, ne Aurelio, ne Ņazevičs nav bijuši paši aktīvākie piespēlētāji. Nevienam. Interesanti, interesanti. Divi vārti spēlē viņam. Nu, redzēs, kā tur ies. Kas tur būs. Jā, man es visu pirmsezonu kautoju Wesley un Natu ar domu kaut kā varbūt ieķert viņu. Transferu varbūt es vēl pavilku. Algi trīs pakas nedēļā. Vienkārši tikim trīs pakas nedēļā. Un viņš ļoti labi darētu kā inside forwards supports labajā pusē Friday vietā. Bet man īstenībā vajag kādu, kas varētu nosakt Varslovānu. Jo šobrīd tieši Fridays Varslovāns, nu, ir tie džeki, kuri principā savā starpā tad trietā šīs divas pozīcijas nosacis, kas nav, protams, tas labākais. Bet nu jāstās. Es jau nevaru atļauties. Labi, es pateiksim aģentam, ko mēs gribam viņu nosaņot. I'm sure you can to make it clear right now. He doesn't have any interest in that move. Ok, Nata nemaz negrib nākt pie mums. Nata negrib spēlēt Champions League. Vesli, kāpēc tu negrib spēlēt Champions League? Pasās. Kāpēc? Kas ir tev problēma? Grib parunāt par to. Bet nu jā, distancējoties no tā, tad mēs esam aizļurinājušies beidzot līdz spēlē. Ko un kā likt? Mēs jau gribētu īstenībā Kovačeviču ar višu te anulikt. Un Jurku Semjonovu kā DM-u. Larkins varbūt, ka vēl nāks uz maiņu. Pagaidām. Caurmērā. Tūgu nevajag tā, kas man notiek uz laukumu. Varslavāns ir viens, Zelenkos, Veļos, Samjonos, Zomers, ok. Un Titos. Ierakstamies leģionāros, viss kārtībā. Nu, man, man jāatrod ir mājas regžam. Diez vai viņš pārtrenēsies citā pozīcijā. A, kaut gan. Nu nē, viņam nav ne crossing, ne kā viņam nav. Nu jau, te regžu ir jāsaprot, ko ar viņu darīt. Viņš šobrīd ir B komandā, bet labi. Skrūjit. Proceed to match. Ko mēs teiksim? Ko mēs teiksim? Nu tād. Agiemanks pie jums. RFS, you pieces of. Nu, labi, labi. Bijušais spēlētājs pie viņiem. Nu, kā pampojam pistus. Jā, es gribu uzvarēt katru maču. Visi tur nav. Vairi, kad komandas dodās laukumā. Huddle in the puddle. Stadions gandrīz pat līdzīgs, bet nu nelīdz galam līdzīgs. Spēle ir sākusies, 10 minūtes jau ir nospēlētas. Papšē nekas nav noticis, tāds ievērības cienīgs. Tā, Malauģis dodas pa kreiso malu. Centrējums nav precīzi Semjonos, Seveļos, Semjonos. Tas spēlējās Gladio! Cedriks Kvarijo. 0-1 vāveru labā. Saņemiet. Ļoti laba izspēle. Visus drīz Zelenkos un Kvadio tiešām apritikai pārcelt bumbu pāri. Un viss. Un job done. Tā, tālāk jau ir pirmā puslaika puse aizritējusi. Mēs diezgan pārliecinoši kontrolējam notikumus spēlē.
tas priecē. Uuu, tāls atsitiens, un viņš te jau nozaudē bumbu, un sitiens Zomers atvēra. Tāpēc vajag vistiņai blakām pieredzējušu spēlētāju. Frigin, frik. Awesome, mani pamata kreisās malas. Wingback. Abi divi ir traumēti. Ei, tu nos nekad nebūtu domājis, ka man vajadzēs trīs wingbacks jebkurā no pozīcijām. Un tagad reāli labi, ka man ir Sorokins. Piņģets kaut kāds. Bet ok. Tā, mēs atrodamies ģērbtuvēs un pampojam fistus. Un mēs definitely varam izdarīt arī labāk. Un, Kņazevičs un Douglas Aurelio apmainās vietām uz laukuma. Un Mareš pie bumbas, pat nepaspēju pateikt, ko Mareš grasās darīt, ka jau ir banka ielikta. Auč! Bet, labs tiešais brīvsitiens, sūdīgs Zomers. Bet, labi, auč! Mēs uzreiz atbildam. Un Kvadio, Kovačevič, Kvadio, Varslav, Nā, kā nepaveicās. Ej, tu nost. Labi, labi. Tā, šis ir tas brīdis, kad es veikšu maiņas, un es domāju, ka ir laiks uzlaist Larkinu Kvadio vietā, jo neviens nezin, kā Larkins spēlē. Tajā pat laikā, ja es ķirās, es Friday vietā uzlaidīšu ķiršu arī. Viss. Tās tādas diezgan drošas, safe maiņas. Tagad Varslavāns, jaunos Varslavāns, Ceveļevs, Titovs iespēle. Bumba nezirgs uzbrucējiem. Vištiānu Ceveļevs saspēlējās. Bet atkal bumba nonāk pie Titova Titovs centrē. Un tur neviena nav. Sorokins ar bumbu dodās iekšā, bet nē. Atdod Zelenkovam, mēģina atrast brīvu spēlētājs. Varslavāns Īrši neizmanto lielisku iespēju. Bet nekas Ceveļevs Titovu. Saspēlējās bumbu, nonāk tālu pie ķiršu. Kas notika? Sots tipa kaut kāds. Blīn. Reāli spēle na nažāk. Mēs reāli... Varslavāns nenokontrolēja bumbu palaidu, bet mēs kontrolējam spēli. Un Larkin! Ko? Nāk nopietni. Bet Larkina pieskāriens bija zēbīs, vai ne? Tā, viss mēs liekam uzbrūkošo. Ir jāizrauj uzvaru, es negribu atstāt pirms spēles teica, ka mums 30 cik tur 6 spēles neuzvarētu. Un atkal ir vaina RFS vai Rīga FC, bet jau tradicionāli sāk izskatīties, ka RFS būs tie, kuri... Un vēl sarkana. No pēdējās 5 minūtēs vienkārši Džeki sabruka. Bet kapitāli ņēma un sabruka. Mēs tagad ņemšu no Zelenkovu Džatu uzlikšu kā DMC un... tas arī pa lielam viss. Vienkārši sabruka komanda burtiski 5-8 minūtēs. Viss sākas ar svāru pa 85 minūtes gols. Tad jau 87. Semjonovam otra sarkanā, kas bija principā 15 minūšu laikā jau divas dzeltenās. Nu jā. Protams, es psihošos izlamāšos, jo šis, nebija ok. Rekur RFS arī iekārtojas otrajā vietā turnīra tabulā, un mēs iekārtojamies ceturtajā ar trijā spēlēs divām uzvarām un vienu zāģi, kamēr abi Rīgas klubi ir ar trīs uzvarām, trīs spēlēs. Un Malovičs ir 5 līdz 8 dienas. Vēl nav tik traki, bet
Lasam jaunus kartiņu. Nu, es jau teiktu, ka tur nebija aizmugura Larkina golam, bet nu pieņemsim, ka mūsu tiesnešiem vienmēr ir taisnība. Un tas noslēdz Martu, Marta draudzības spēles un trīs līgas spēles, no kurām vienu redzējām nākamajā sērijā, jau ir aprīlis. Ierast tradicionāli divas spēles, kuras būs paredzēts translēt Vāveres TV kanālā, no kurām es teiktu, ka Riga FC spēle būs mājās noteikti svarīga un potenciāli Valmiera vai Ventspils. Iespējams, ka līdz tam laikam es būšu atradis kādu jēgpilnu aizstājēju deep lying playmaker pozīcijai. Varbūt arī nē. Einu sazinu. Go figure. Tad jau redzēs. Bet ar to arī tad šī sērija beidzās. Paldies, ka es pieslēdzies jau 4. Sezonā Vavru Seivā. Būs interesanti redzēt šajā sezonā, kāds ir kluba reputācijas leciens Eiropas līgās. Nevajadzētu būt pārāk lielam, ņemot vērā, ka mums bija drausmīga, sūdīga pagājušā Eiropas sezona. Bet varbūt, ka šajā Eiropas sezonā mēs tiksim tālu jo tālu un noteikti spēlēsim kādā grupu turnīrā, jo piķis ir vajadzīgs, piķis ir ārkārtīgi vajadzīgs, jo reputācijas stabili kāps ātrāk nekā kluba finanses, un tas būs vajadzīgs, un es pārāk jau esmu aizrunājies, viss atā tikšanos nākamajā epizodē.